Mēs šobrīd esam veikuši iepirkumus un pabeiguši iepirkumus pa 600 tūkstošiem. Gaidam vēl arī lielas iekārtas pa miljonu, tūlīt stādīsim augšā. Bet tā baža ir tanī, ka šobrīd šī apmaksa, jeb naudas atgriešana slimnīcai par šīm veiktajām investīcijām, ļoti kavējā. Vidzemes slimnīca nav vienīgā, kas mēnešiem gaida, kad valsts samaksās par tēriņiem, kas Covid pandēmijas dēļ pagaidām no slimnīcu līdzekļiem, veikti pašas valsts pasūtījumā. Slimnīcu biedrība atzīst, ka tas ir viens no galvenajiem problēmu jautājumiem, ko šobrīd cilā reģionālajās slimnīcās. Un tas traģiskākais ir varbūt tas, ka tagad nāk trešais vilnis, un mums atkal pagājušā nedēļa veselības ministrija teica, ka lūdzu dariet visu, valsts jums visu atmaksās. Nu, mēs patreiz esam tādā neziņā, kas būs, jo mums vēl nav saņemtas līdzekļu kompensācija par iepriekšējo periodu. Ilgstoši nesaņemtie maksājumi mērami miljonos, taču meklējot, kur lēmumu iesrēkst, slimnīcas noraudzījušās Nacionālā veselības dienesta, Veselības ministrijas un Finanšu ministrijas futbolā. Vairākus gadījumus de facto analizēja detalizēti. Piemēram, Vidzemes slimnīca februārī iesniedz atskaiti Nacionālajiem veselības dienestam, tobrīd lūdzot atmaksāt iztērētos 2845 eiro. Vairāk nekā mēnesi vēlāk Veselības ministrija iesniedza kopēju pieprasījumu, tostarp arī par šo summu Finanšu ministrijai, ar dažu dienu starpību veicot 3 pieprasījuma precizējumus. Aprīlī Finanšu ministrija pieprasījumu bija izskatījusi un izdeva rīkojumu konkrētajā gadījumā samaksāt 909 eiro no prasītā. 10 dienas vēlāk nauda ienāca slimnīcas kontā. Pārējo daļu, tāpat kā vēlāk lūgtās atmaksas par vairākiem simtiem tūkstošu eiro, slimnīca joprojām gaida. Mēs sniedzam visu veidu atskaits. Atskaits ir gan komplicēts, sarežģīts ar fotogrāfijām un apliecinājumiem, ka tiešām iekārts ir uzstādīts un pievienots. Pagājušo nedēļu mums bija veselības inspekcijas pārbauda tīri par šīm iekārtu iepirkumu, vai tātad mēs viņus esam iegādājušies. Arī iepriekš mēs tieši to pašu informāciju jau piegādājām Nacionālām veselības dienestam. Līdz ar to būtu jauki, ja šīs iestādes savstarpēji būtu varbūt šis salāgojušies un mums šī naudas līdzekļa atmaksa veiktos ātrāk. Jelgavas pilsētas slimnīca atceras, ka novembra un decembra rēķini par 72 tūkstošiem eiro individuālajiem aizsardzības līdzekļiem atmaksāti šogad aprīlī. Tagad līdzīgus izdevumus atmaksā ātrāk, taču vēl šonedēļ slimnīcas kontā nebija ienākuši 227 tūkstoši eiro, kas iztērēti gultām, pretizgulējumu matračiem, inhalācijas aparātiem, novērošanas monitoriem, skābekļa plūsuma mērītājiem un citām ierīcēm, par ko atskaita iesniegta 24. maijā. Tikmēr Daugavpils reģionālajā slimnīcā šobrīd gaida, kad valsts atmaksās 340 tūkstošus eiro. Un ja mēs runājam par to pašu pagājušo gadu, mēs jau tiklīdz uzreiz bija noslēgti līgumi, mēs uzreiz, kā līguma bija atrunāts, pēc 10 dienām bijām iesnieguši līgumus, pieņemšanas norošanas aktus, maksājumu uzdevumus, visu ko. No apmaksu gaidām joprojām. Tagad, sakot ar augustu, pamazām notiek to rēķinu apmaksa, un tā, kas saka, problēma pamazām izlīdzinās, bet par pagājušu gadu vēl ir no šaubas, vai vispār rezultāti pat tas solītais jau kārtējo reizi rezultāti mūsu kabatā nonāks. Turklāt nav runa tikai par iekārtām, bet arī samaksu par darbu. Virsstundu atmaksa kavējas pat pusgadu. Par virsstundām no janvāra līdz aprīļa beigām, kam kopumā vajadzēja 2,4 miljonus eiro, Veselības ministrija ministru kabinetu rīkojumu sagatavoja jūlijā. 11 dienas vēlāk savu atzinumu sniedza Finanšu ministrija, pēc 10 dienām Veselības ministrija to iesniedza valdībā. 2 nedēļas vēlāk šo rīkojumu kabinets izdeva, pa vidu vēl saskaņošana un visbeidzot 19. augustā bija Finanšu ministrijas rīkojums par izmaksu, kas slimnīcām atlīdzina gada sākumā. Izdevumus. Nacionālajā veselības dienestā atzīst, ka virsstundu apmaksas izskatīšanas ilgums ir viens no garākajiem. Pieprasījumi esot daudz, bet cilvēku, kas tos skata, maz. Ja summē tā darba laika, ka ir izlīdzināšanas periods, kurā aprēķina virsstundas, un šis periods dažādām iestādēm atšķiras. Atkal šeit jāsaka tā, taupot tos kopumā, jo šobrīd nepietiekamos resursus tiek virzīts viens kopējs pieprasījums pārsniecības iestādēm, nevis par katru atsevišķis.
Tad līdz ar to sagaidot visiem šo periodu arī varbūt kavējas kādam, kam ir īsāks ilgāku laika periodu. Dienestā gan uzsver, visu samaksās. Citādāk gan ir ar kavējumiem par pērnā gada ieguldījumiem, ko bija paredzēts finansēt no šogad piešķirtajiem līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. To izmaksu atteikusi Finanšu ministrija. Tā tas bijis arī minētajā Vidzemes slimnīcas gadījumā. Diemžēl lēmums par šo finansējumu bija pieņemts tikai janvarī un februārī. Tas nozīmē, ka visas iekartas vai viss aprīkojums, kas bija iegādāts līdz tiem lēmumu pieņemšanas datumiem, bija atzīts par neiespējamu finansēšanu no valsts budžeta. Slimnīcam mēs ļoti esam pateicīgi par to, ka rīkojas tā, lai mums ir iespēja uzņemt pacientus, bet panākt vienošanos par to, ka šis finansējums būtu sēdzams no valsts budžeta, mums neizdevās. Finanšu ministrijā norāda, ka atpakaļejoši datumi nebija paredzēti pašas veselības ministrijas valdībai sagatavotajos dokumentos un pat gribot bez oficiāliem lēmumiem nevarot samaksāt. Janvāra sākuma bija ministru kabineta lēmums, kurš pasaka, ka jā, ar šo datumu, kas bija, mēs šķiet, ka 5. janvāris, valsts kompensē slimnīcam visus ieguldījumus, kas tiek veikti, lai mazinātu pandēmiju. Šajā gadījumā veselības ministrija pat divas reizes varēja ministru kabineta dokumentus norādīt to, ka šīs kompensācijas ir jāsedz vai jākompensē izdevumi no kaut kāda noteikta datuma. Ja šī datuma nav, tad, protams, saskaņā ar ministru kabineta lēmumu, un šis lēmums ir 5. janvāris. Veselības ministrija to labot gan nolēmusi citā veidā. Šī finansējuma kompensēšanai mēs esam diskutējuši ar Eiropas komisiju par tā saucamu solidaritas fonda finansējumu. Uz doto brīdi indikatīvais lēmums ir, ka Latvija atbalsta no solidaritātes fonda varētu būt ap 1 miljonu eiro. Šo naudu varot dabūt tēriņiem ar atpakaļojošu datumu jau no pandēmijas sākuma. Tas gan arī nozīmē jaunas atskaites, jo ir papildu kritērija, turklāt ne jau visu naudu plānots novirzīt slimnīcām. Daļa paredzēta Nacionālajiem veselības dienestam, piemēram, digitalizācijai, lai ar tām pašām atskaitēm, kas iekavē procesu, būtu mazāk manuāla darba. Bet slimnīcās atzīst, tas vismaz ir risinājums. Veselības ministrija par šīs naudas sadalījumu vēl nerunā, jo gatavojot dokumentus. Par maksājumu kavējumiem, kas nav saistīti ar Finanšu ministrijas atteikumu, Veselības ministrijā kritiku pieņem. Optimāli būtu norēķināties ne vēlāk kā 3 mēnešu laikā, taču līdzīgi kā Nacionālajā veselības dienestā attaisnojas ar resursu trūkumu. Slimnīcas, kamēr naudu gaida, varot lūgt avansu. Pašās slimnīcās gan norāda, ka vajadzētu vismaz skaidrību, cik ilgi jāgaida, un tad arī varētu lemt par finanšu plūsmas plānošanas veidiem. Jā, mums bija tikšanās un saruna tieši ar ministra kungu, un, kur mēs aicinājām Veselības ministrijai un Nacionālajam veselības dienestam izstrādāt kaut vai grafiku, lai mēs zinātu, cik atmaksas, un tas mums bija jūnija sākumā. Tā kā nu ir pagājis jau gan arī pusgads no tā, visa, jā, nu 4 mēneši, un mēs vēl joprojām, mums nav ne grafika, ne mums ir arī kaut kādas informācijas, kad tas varētu būt samaksāts.